Re, viss ēters ir te! Šī gada laikā vairāk kārt audzis mājsaimniecības skaits, kas uzstādījušas saules paneļus. Augot pieprasījumam, aug arī dažādu problēmu situāciju skaits, tāpēc gan sadales tīkls, gan patērētāja tiesība aizsardzības centrs aicina iedzīvotājs rūpīgi izvērtēt uzņēmumu, kuram grasās uzticēt pakalpojumu vairāku 1000 eiro apmērā. Par to plašāk stāsta Zandozo Balode. Tieši šogad būtiski audzis mājsaimniecību skaits, kas uz savu privātmāju jumtiem uzstādījušas saules paneļus. Ja pērn visa gada laikā paneļi uzstādīti ap 1000 privātmājām, šogad pusgada laikā jau 3000 māju. Visā Latvijā kopumā 5000 privātmājas aprīkotas ar saules paneļu mikroģenerācijas sistēmām, un pieprasījums pēc saules paneļiem nemazinās. Tā kā pašas iekārtas un to uzstādīšana ir ilgtermiņa ieguldījums un maksā salīdzinoši dārgi, Patērētāju tiesība aizsardzības centrs aicina pievērst uzmanību garantijai un rūpīgi apdomāt, vai vērts pašiem privāti pasūtīt iekārtas no trešajām valstīm. Tur pastāv riski, ja kaut kas notiek, atkautams, kur ir šī garantija, kur ko mēs darīsim, ja teiksim, šī iekārta pēkšņi nestrādās, tāpēc arī mums aicinājums tomēr ir izvēlēties tādas, uzticams piegādātājs, jā, un pašiem varbūt tā neriskēt un nepirkt un neuzstādīt nezināmas izcelsmes iekārtas, jo īpaši tāpēc, ka arī vienalga pēc tam viņi jāpieslēdz sadales tīklam. Uzstādot iekārtu, būtiski nesabojāt ēkas jumtu, kā arī pašu iekārtu uzstādīt pareizi. Līdz šim centrs saņēmis pa vienai sūdzībai gadā, ko nevar uzskatīt par nozīmīgu sūdzību skaitu. Taču centrs apzinās, ka tieši pašreizējais pieprasījums pēc paneļiem un daudzi jaunie tirgus dalībnieki situāciju var strauji mainīt, Tāpēc aicina izvēlēties uzņēmumus, kuriem rūp reputācija un kuri turpinās sniegt garantiju ilgtermiņā. Savukārt sadales tīkls uzsver, pirms paneļu uzstādīšanas noteikti jākonsultējas ar sadales tīklu, lai neapdraudētu ne sevi, ne kaimiņus. Ir klienti, kuri vispār ar mums nesaskaņo šīs lietas un vienkārši uzliek šos paneļus. Jā. Un tad mēs pēc viediem skaitītājiem to redzam, ja, kad nu, kaut kas tiek, kā saka, dodas tīklā, parādās kaut kāda ģenerācija, mēs to redzam. Klientam un kaimiņiem var nodegt elektroiekārts, tā vienkārši izsakoties. Ja, un tīri no drošības viedokļa skatoties, tas ir, kad mūsu personāls vai arī kāds cits var nonākt zem strāvas triecieni. Drošības riski ir arī iemesls, kāpēc sadales tīkli aicina pārliecināties, vai iekārtu uzstādītājiem ir atbilstīgi sertifikāti darbu veikšanai. Ja tādu nav, ugunsnelēmes gadījumā arī apdrošinātāji var atteikties sekt zaudējumus. Zandozo Balodi Ivoržepickis un Olafs Perševics, Latvijas